Ventspils dzīvnieku patversme Rembo darbojas jau pusotru gadu. Šajā laikā patversmē bijuši ap 150 dzīvniekiem. No tiem gandrīz visiem ir atrastas mājas. Lai dzīvnieks neiemīdzinātu, mēs uzņēmamies rūpes par viņiem. Un izveidām dzīvnieku patversmi Ventspils rajonā. Šeit mēs nodarbojas pieņemam dzīvniekus. Noslēguši mēs esam līgumu ar pilsētas komunālā pārvaldi. Un tad nāk ļoti daudz visādi dzīvnieki, ir tādi, kas ir cietsirdīgi pret viņam attiekušies, ir tādi, nu, klejošie dzīvnieki, var teikt. Mēs apkopam, ārstējam, uzbarojam un atdodam cilvēkiem, meklējam jaunus saimniekus. Jaunus saimniekus ir atrast ļoti grūti, vienīgais tāpēc, ka man ļoti daudz pazīst, tad caur radiem draugiem pazīstamiem mēs mēģinām atrast jaunus saimniekus. Es gribētu pateikt, paldies mūsu atbalstītājiem, Mego, Maksima, Rimi, kas mums atļauj izlietot ziedojumu kastītes, jo Ventspilī šeit ir ļoti liels problēmas izlietot ziedojumu kastītes. Nu, vadība nav pretim nākoša. Tā ir tā lielākā problēma. Tā mēs cīnāmies un turamies. Dzīvnieku patversmes Rembo darbinieki uzskata tā. Darām mēs labu darbu, bet visiem cilvēkiem un viņu prātiem labi mēs nevaram būt. Šis ir viens no cilvēku cietsirdības upuriem. Kurš ir ciets, ja jūs vēlaties viņam ziedot, www.rembo.lv, mājaslapā ir konta numurs, kur jūs varat atbalstīt dzīvnieku patversmi, cietušos dzīvniekus, un kā arī varat ziedot gan barību, gan sauso barību, gan arī bundžas dzīvniekiem, kā arī auz pārslas un ēdienu.